ChatGPT turpina pārsteigt ar konsekventu precizitāti pasaules čempionāta hokeja prognozēs. Līdz šim 5 spēlēs pēc kārtas tas ir pareizi noteicis uzvarētāju. Iepriekšējā reizē ChatGPT prognozēja, ka Somija uzvarēs Latvijas valsts vienību ar rezultātu 3-1. Latvijas izlases vīri cīnījās godam un spēle beidzās ar rezultātu 2-1, tikai mata tiesa trūka, lai spēle pamatlaikā beigtos neizšķirti. Tagad kārta nākamajai prognozei spēlei Latvija pret Slovākiju. Vai ChatGPT turpinās savu veiksmīgo prognožu sēriju? Tagad rakstām šādu uzvedni. Somija vinnēja Latviju ar 2-1. Tagad izanalizē un prognozē nākamās spēles iznākumu Latvija-Slovākija. Nosaki uzvarētāja varbūtības prognozi, ņemot vērā arī neizšķirta rezultāta iespēju. Izanalizējot būtiskos faktorus, kā arī komandu sniegumu šajā čempionātā, šoreiz prognozē, ka būs ļoti līdzīga spēle, un 33%, ka spēle pamatlaikā beigsies ar neizšķirtu rezultātu 2-2. Gala uzvaras iespēja ar papildlaiku un bullīšiem ir līdzīga, 56%, ka spēlē uzvarēs Slovākija, 44%, ka uzvarēs Latvija. Turam īkšķus par savējiem. Kā vienmēr atceries, ChatGPT nevar paredzēt nākotni, bet tas var palīdzēt izdarīt pamatotas prognozes. Ja vēlies redzēt līdzīgus video, abonē kanālu un esi pirmais, kurš noskatīsies jaunāko video.